Ginters Bresniks 15 gadus bija austriešu Dominika Tīma treneris, bet 2019. Gadā Bresniks noslēdza sadarbību ar šī brīža pasaules trešo raketi. Tobrīd viņš lielāku uzmanību varēja pievērst savam otram audzēknim Ernestam Gulbim. Abi vairākkārt trenējušies lielupas kortos. Pērnā gada ziemā viņiem pievienojās arī Kārlis Ozoliņš. Martā tieši pēc Dēviskavas nebija iespēja nekur vairāk lidot. Tieši tad paziņoja, ka no sākuma līdz aprīlim atcelsies visu turnīru un pēc tam līdz jūnijam atcelsies visu turnīru. Līdz ar to es nevarēju lidot ārā no Latvijas un trenēties Vācijā. Mēs trenējāmies visu laiku kopā ar Ernestu. Vienkārši jā, kaut kādā veidā tā komunikācija sanāca, kaut kāda ietekme no viņa gan uz manīm, gan uz manu tēti. Un vienkārši treniņi bija reāli labi. Manā izpratnē, man likās, ka es pielieko katru dienu un ka mēs tiešām darām labas lietas. Iepriekš Kārlis vairākus gadus pavadīja Vaskas akadēmijā Vācijā, nu šī sadarbība ir pārtraukta. Tā šķiršanās ar Vāciju nebija tāpēc, ka man nepatika tur, bet vienkārši man bija sajūta un arī maniem vecākiem bija sajūta, ka braukšana uz Austriju vienkārši būs vēl labāka. Nevis tas, ka Vācijā bija kaut kas slikti, bet tieši tāpēc, ka kopā ar Ernestu, ar Bresniku, vienkārši tas var būt labāk priekš manis un tieši arī tagad sperot to nākamo soli uz pieaugušo tenisu, ka tas vienkārši var būt labāk, jā. Pirmssezonas sagatavošanās posmu kopā ar Ernestu Gulbu un Ginteru Bresniku Kārlis aizvadīja Spānijas tenisu kurortā Tenerife. Tur viņi pavadīja vairāk nekā mēnesi. Man liekas, ka priekš manis tas bija ļoti labi divi mēneši un process bija labs. Gan apjoms, gan intensitāte, viss bija uz vietas, tāpēc es domāju, ka kopumā viss bija okay. Man tas ir viennozīmīgi plus pilnīgi visos aspektos. Pirmkārt, tas ir vienīgais Latvijas spēlētājs, kurš tā kā sasniedz to pašu tenisa virsotni. Es ar viņu varu vienkārši komunicēt visu laiku, katru dienu viņu izvēju, gan pa tenisu, gan vēl pa kaut ko. Un tā kā tas ir ideāli. Un Bresniks, man nav daudz ko teikt, vienkārši viņš manā izpratnē viens no labākajiem treneriem pasaulē vispār. Gan šobrīd, gan 10 gadu atpakaļ, un varbūt vēl pēc 10 gadiem, jo viņš vēl turpinās trenēt. Un tāpēc es domāju, ka es vienkārši cenšos maksimāli uzņemt to visu informāciju, ko man saka, un censties arī darīt visu, ko man saka. Tenerifes treniņu nometnē Kārlim izdevās aizvadīt kopīgus treniņus arī ar 11. Pasaules raketi atraktīvo francūzi Žilu Monfisu. Bet viņš sazvanījās vienkārši ar Ginteru, un viņam bija vēlēšanās atbraukt vienkārši patrenēties ar mums pāris nedēļām, un tāpēc jā, viņš bija novembra beigās un decembra sākumā, viņš bija uz kaut kur 14 dienām, divām nedēļām, un tāpēc jā, mēs tur visi patrenējāmies ar viņu, un jā, bija baigi forši, jā, viņš labs čals, un es nezinu, man patika, jā, ko vēl pateikt. Sperot pirmos soļus pieaugušo tenisā, Kārlis turpinās spēlēt ITF 15,000 turnīros, krās ATP punktus un centīsies aizsniegties līdz nākamajam pakāpienam ATP Challenger līmeņu turnīriem. Oh, yes, garais. Labi.